24 jaunie Talsu novada mākslinieki sadalījušies pa vairākām telpām un katrā skan pavisam cita mūzika. Tā neskan nepārtraukti, bet tik pa laikam mūzikas nodaļas audzēkņi atkal ieved skaņu pasaulē. Un otrs dzirdēto pārvērš mākslas darbos. Nezinu, vai tu māki zīmēt, bet ja tu zīmētu pie šī skaņdarba, ko tu pati vizualizētu? Saulrietu, manuprāt, tāpēc, ka tas ir tāds jautrs vienā laikā un arī tāds skaists, manuprāt, kas attēlo šīs skaņdarba abas puses. Pašā pirmajā festivālā mākslinieki zīmējuši vecos logu rāmjos, bet šoreiz papīra vietā koka dēlīši. Likās, ka jābūt kaut kam oriģinālam, uz papīra jau mēs gleznojam katru dienu. Bet koka dēlīši, pirmkārt, varbūt arī tas, ka šo izstādi mēs varēsim iedot citām skolām kā tādu ceļojošo izstādi. Pagājušajā reizē arī tā bija, ka skolas vēlējās, lai mēs vadam tos rāmis, bet tas bija ļoti sarežģīti, jo lielais koka loga rāmis ir ļoti liels. Es domāju, ka dēlīši tie gan ceļos pa Talsu novadu un varēs visu apskatīt. Jaunajiem māksliniekiem no Sabiles, Mērsaga, Dundagas, Rojas, Talsiem, Valdemārpils un Kolkas bija nepieciešama 1,5 stunda, lai parastus koka dēlīšus pārvērstu košos mākslas darbos. Lai gan Grēta no Rojas ienīst abstrakto mākslu, šodien viņa izvēlējusies tieši to. Mūziku viņa izzīmējusi jau iepriekš, taču pirmo reizi viņas pieredzē tas esot skaņdarbs ar vārdiem. Un par cik tā bija kaut kā jauna pieredze, es to arī uzskatīju kā jaunu iespēju, pamēģināt kaut ko jaunu, piemēram, izmēģināt kaut kādu mākslas žanru, kas man ļoti nepatīk. Noslēguma prezentācija izvērtās par mini koncertu. Skatītājiem bija iespēja dzirdēt visu skaņdarbus un to attēlojumu krāsās. Balsojumā noskaidrot arī skatītāju simpātija. To nopelnīja Dundadznieces darbs. Es priecīgi par to rezultātu, kā tev sanāca. Jā, es nedomāju, ka man būs labākais darbs. Bija ļoti šokējoši. Mūzika iedvesmo vizuālai mākslai, taču varbūt arī otrādi. To pierādīja arī jaunā mūziķe Elza Meldere, kuru iedvesmoja viens no festivāla darbiem, kurā redzama jūra, un viņa to parādīja mūzikā. Kad es spēlēju mūziku, tāds sajūta, ka es viņā esmu iekšā, ka es zinu, kas tur notiek un varu pati vēl kaut ko pielikt klāt, ka tur kāds putns lido vai kāds cilvēks staigā. Ir ritīgi interesanti iejusties tajā mūzikā. Pēc vairāku gadu pārtraukuma šis bija otrais Valdemārpils mūzikas un mākslas skolas organizētais festivāls, bet pirmais, kurš pulcēja tik lielu novada skolu dalību. Sanita Liepiņa, Terēza Matisone, TV9 Pakalni.